Sisters of Eve, episkā arka, 28. misija. Spiežam request mission. Mums jādodas pie šī aģenta un jāaprunājas viņu. Spiežam accept. Varam šo ciet. Set destination. 13 jumping. Varam iet pie perzēt olas. Un spiežam šo aģentu, nevis šo, kur mēs paņēmām, bet šim mums bija jāparunājas ar šito aģentu. Spiežam viņu. Un atmēc, ka nododas tā misija, viņš mums piedāvā nākušā misija. Paldies, ka skatieties, tiekamies jau nākošajā misijā.